Čivriju 7. Šis video būs par nopietnu tēmu. Pēc 20 gadiem latviešu valodas vairs nebūs. Latviešu valodas vairs nebūs. Būs valoda ar lai, stūps, stūps, lai, video. Jo. Vakardien nofilmēja vairākus video. Gan TikTokā, gan Facebookā, gan YouTubeā. Un es vienkārši man sāp acis, saproti? Es nevaru lasīt to. Šis fakts, ka mūsu jaunatne vispārībā, pilnīgi visa jaunatne, TikTok ir Facebookisti visi, reāli nezin, kā rakstās vārdu, jo viņi neko nelas, viņi savā starpā tikai wannabe, yeah, check it out, yeah, good. Es nebrīnīšos, ja viņi good rakstīs ar Līdz ar to pēc 20 gadiem latviešu valoda būs sūdūta vai un viss pensīs. Tur vispār nebūs pareizu vārdu. Vispār nebūs pareizu vārdu. Dzing valoda, nevis latviešu. Es vienkārši man sāp acis, saproti? Es nevaru lasīt. Es vienkārši man sāp acis. Es nebrīnīšos, ja viņi gūd rakstīs ar Līdz ar to pēc 20 gadiem latviešu valoda būs sūdūta vai un viss pensīs. Tur vispār nebūs pareizu vārdu. Tur vispār nebūs pareizu vārdu. Dzing valoda, nevis latviešu valoda. Давай, тиси. Чао, те диджей Суга. Atbalsti latviešu dēju mūziku jau tagad. Piespied like un abonē šo kanālu. Paldies! Tiekamies jau pēc brīža.